Un galvenais to būs vienas. Un to gams. Ieslūdīt ēdēt. Jauna ideja. Jauna ideja? Jā. Tas ir labi, tas ir jauna ideja. Back in the business. Labrīt, to studija ir sākus darbu no rīta. Čau, dāmas, kungi, kaķi, suņi, vienalga, kas tur tajā otrā pusē ir. Tagad mēs sīk un detalizēti, bet ātri pārskaisim pāri visam, kas te noteikti. Kā viss slēdzēs iekšā, kā strādā, kā tas viss top, tā mūzika un viss pārējais. Boots number one, jā. Max Ierbās. Mums ir Digi Design, jā. Industry Standards Pro Tools. MPC. Vīrus, jā. Nevienam nav noslēpums, ka principā elektriskā mūzika ir iekarojies liela daļa, man liekas, pop industrijas. Un uz šitā verķi mēs te taisam visādas skaņas. Vai kur mini korks vēl ir? Lūdzu, ļoti labs draugs mums ir atnesis patestēt, jā. Paldies DJ Aspirīnam. Te ir no vecās skolas Yamaha DX21. Tas nestārājošs aparātiņš arī, jā. ASR 10, es domāju, daudz beatmakers zina, kas tas ir, jā. Nu, ko, mēs varam sākt strādāt. MPC, jā. Drāmiem, ir jābūt ļoti daudz drāmiem, lai tev būtu no kā izvēlēties. Tu nevar strādāt visu laiku ar divām, trim bočkām, jā, jo viņas tev ir mīļākās. Ja tu gribi, lai cilvēkiem patik nevis tikai vienai kaut kādai masai, bet arī daudz vairākiem, tev vajag put upgrade'ā non-stopā visu laiku. Tāpēc faktu šodien atsūtīju jaunas beats, jaunas drums, iečukos. Tas ir populāra bočka tagad. No, space skaņas. Ok. Šo mēs paši varam dzirdēt. Vai kaut kas lēns? Vai gātrāk, jā. Sākam ok, ir materiāls, ar ko var sākt strādāt. Pārāk neiesmirstam, lai būtu uzreiz tev viņš gatavs, jo procesā strādājot, viņš vienalga izmainīsies, kaut kas tiks noņemt no nos, kaut kas pielikts vēl klāt. Ko tu saki? Es domāju, ģipā, varbūt pastīties kaut kāds efekts vai atkal. Jā. Ja, viņš varētu viņu tādā minimālismā. Jā, jā. Nē? Kaut kādu indīgo. Jā, jā. Pa. Spacey. Jā. Nu, davai. Davai. Zulu. Ko viņš te rādi? Tamburīni iekšā. Ņemam to tamburīni iekšā un iemot šis arī kaut kādu balsi. Jā. Simple as that. Skatieties, kas tu mums te ir. Patriot, Jay-Z, Black Hole,
Jānis Zariņš. Paldies, vecīt. Ļoti labi mikrofoni. Atlākās vaļā. Nāc apstēst šodien. Tātad. Jay-Z. Smuk, lampinieks. Eko vēl viens. Jay-Z. Stereo mikrofons, jā. Sam galviņām var mainīt, šitāds tevi viņš izskatās. Jābūt ir daudz mikrofoniem, jo, teiksim, kad nāk rakstīties visādi dažādi cilvēki, ja katram cilvēkam savas balsts tembrs ir savādāks, un tad tu vienkārši var testēt. Viens skan labi uz tā, vienam varbūt, teiksim, pa daudz augšu tev jāņem ir savādāks, jā, teiksim, lentinieks, mums ir lentas un mikrofons, kad viņš tās augšas vienkārši nogriež nost, un tad ir nice. Citam atkal patīk šis te, viņam ļoti daudz augšs, jā, bet citam rapaki ļoti iecienījuši tagad to lampinieku, ko lai rādī. Viņš tāds, viņam drives iekšā, viņš, nice, kā. Ha! Ha! Es pamēnēšu visu tāds variants. Ah! Ai! Ha! Ha! Hei! Ha! Ha! Pat es pirmais patīk, man patīk šis. Tu liekas, man divas vienkārši. Ir iemočīt balss iekšā, un tagad pielieksim, pastīsimies, kā viņi izklausās ar efektiem. Viņa ideja prātā. Lai virsū. Ielupē. Nav, es kādus nav. Ņemam to galveno tēmu no, atstājam to gičiņu, pamēģināsim kaut ko pamēģināt. Un tā gadās, jo man bija. Mēnīstīvā rūpmēs vairs. Es tev zvanu! Atrast ir skaņa. Vismaz mums tā liekas, ka zinā jādās. Mazais reprezent bītiņš, mūsuprāt, pagaidām būtu okay tik tālu, ka mēs varētu ķerties klāt un viņi sāk pamiksēt par šīs brīnišķīgās mikšera pultas. Aiziet! Thank you.
Tiekamies nākamajā sekcijā. Mastering. Всем привет, меня зовут Антон Клопит, мы находимся в студии Dynamic Records. Сегодня мы сводим трек Domino со студии Добиты. Он делает крутые биты, это же Добиты. Сегодня мы будем сводить его минус. В нашем распоряжении есть несколько дорожек. Сейчас я вам расскажу, чем мы занимаемся и как у нас все происходит. Давайте обратим внимание на то, на чем мы работаем. У нас стоит Pro Tools HD. У нас стоит мастеринговый аппарат Max BSL. Это нам позволяет делать очень приятный звук, приятный для мастеринга и всякого такого. Также у нас стоит пару преампов, но они у нас в основном используются для записи. Но мы начинаем обычно миксовать с барабана, с бас-линии и с барабана. Одна из важных вещей, которые мы пытаемся делать в процессе миксинга, это сохранять уровни. Для этого мы используем Max BSL. Если кто-то видит, то здесь есть шкала, по которой сигнал приходит к нам, а тут есть шкала, по которой сигнал будет уходить уже на запись, на сам мастер. Если мы видим, нам приходит минус 6 дБ, это очень хороший уровень, это не красный, это не клип. У нас есть секция компрессора, есть секция Max Bass, есть секция лимитера. Давайте попробуем что-нибудь сделать. Сейчас точно любой человек сможет записаться на этот микрофон. Также у нас в компьютере есть несколько программ, которые нам позволяют добиться лучшего звучания. Давайте подойдем туда, посмотрим, что там происходит. Для того, чтобы склеить микс, мы ставим такой TDM-плагин Impact, который позволяет нам придать миксу общее звучание, такое, как будто звучит одна песня. Практически мы его сейчас так чуть-чуть настроим, чтобы он чуть-чуть срабатывал. Немножко, как говорится, клеил микс вместе. А дальше у нас идет такая прекрасная плагина, мультибендовый компрессор, которым мы чуть-чуть, вот многие сейчас сидящие по ту сторону смогут послушать разницу без него и с ним. Ну что, всем пока, мы закончили. До биты. Слушай его биты. Дены паудит лаб. Битс рустайсит. Ciemojāties pie DO studijas un Dynamic Records. Tā mēs strādājam, strādāsim katru dienu, jo... DO studija. Ir jau atvērts. Priekš mans. Priekš tevis. Un priekš labas mūzikas.